Re! Viss ēters ir te! 24. februārī Nacionālās kino balvas lielais Kristaps atklāšanā pirmizrāde piedzīvos daudz sēriju mākslas filma Krimināla lieta iesācējiem. Tā ir tapusi pēc rakstnieka Andra Kolberga krimināla romāna Meklējot sievieti motīviem. Filmas unikalitāte. Tā būs pirmā Latvijā radītā mākslas filma ar 3D skaņu. Šobrīd norit darbs pie filmas skaņas un attēlu apstrādes. Un turpina mūsu kolēģi Milze Strenga. Tas ir Imants Strats spēlē cietumpriekšnieku. Tas ir Ritvars Logins, viņš spēlē izmeklētāju, kuram tā iesācēja krimināla lieta. Daudz sēriju mākslas filmas Krimināla lieta iesācējiem producenti Arta Ģiga atver filmu skatrs. Vēl nedaudz un 7 sēriju filma, kura tapusi pēc rakstnieka Andra Kolberga krimināla romāna Meklējiet sievieti motīviem, nonāks pie skatītājiem. Šobrīd radošā komanda, operators Gints Bērziņš un režisors Armands Virbulis, starptautiskā sasaistē ar profesionāļiem Omanā apstrādā attēlu. Šis vēl nav sakrāsots. Šis ir tas, kas nāca ārā no Ginta kameras. Es jau teiktu, ka to arī varēja mierīgi rādīt, man likās. Jo tas, kas nāk ārā no Ginta Bērziņa kameras, tas jau ir gatavs par rādīšanai. 90. Mēs visi, kas piedzīvoja, atcerās. Bieži vien mēs katrs piefiksējām, ka atmiņi šo to padzējuši, bet ieraugot kaut ko piedāvātu, tu tomēr spēji atsvaidzināt, atdabūt atmiņā to sajūtu. Pirms nepilns nedēļas piedzīvots emocionāls brīdis. Latvijas radiokuris Sigvarda Kļausa vadībā ierakstīs noslēdzošo komponista Tita Petrika skaņdarbu filmas skaņceliņā. Kā viņš man stāstīja, viņa ģimenei līdzīgs notikums bijis, ka viņi ir atklājuši, ka kāds no viņa radiniekiem ir bijis saistīts ar VDK. Un viņš to uztvēra tā ļoti personīgi, bet tajā pašā laikā nevis ar tādu uzreiz tādu skaidru nosodījumu. Bet tāpēc, ka tas ir ģimenē, tu sāc dziļāk saprast tos slāņus, kā tas ir. Skaņu režisors ir Jānis Eglīts. Filmas darbība norisinās 1995. Gadā. Kad Latvija nu pat ir atkūvusi neatkarību, un sižeta centrā ir kāds ietekmīgs sievietes nāve, kuras lieta uztic izmeklēt jaunam policijas darbiniekam. Andra Kolberga romānā un arī filmā ienāk dažādu laikmetu atkāpes. Policija būs pabeiguši izmeklēt. Bet runā ar mani! Paskaidro, man kas notiek! Lūdzu, nomierini! Viņš ir radījis kolosālu šo vidi, šos raksturus. Viņš ir tiešām iedziļinājies tajā situācijā, kādā bija tauta, kādā bija valsts, tajā 95. Gadā, kad viņš rakstīja. Viņš rakstīja par savu laiku. Filmā ir izcils starptautisks aktieru ansamblis. Kinozvaigzne Ukrainas Aleksejs Gormanovs, slaveni aktieri no Armēnijas, Lietuvas un Krievijas. Šeit ir tāda epizode, kur Aleksejs Gormanovs spēlē šo te zaglī. Mums bija konsultāts uz laukumu, kurš konsultēja, kā pareizi kramplauzes, augsta līmeņa kramplauzes, to visu būtu darījis. Daudz arī mākslas filma Krimināla lieta iesācējam pirmizrāde piedzīvos Lielajā Kristapā 24. Februārī. Vēlāk filmu demonstrēs arī Latvijas televīzija. Ilze Strenga, Uģis Jakumāns, Latvijas televīzija.